Skolēna sapnis ļauj apspiestajām prāta atskaņām izdzīvot fantāziju, kā arī glābi apziņu no domām, kas pēkšņi var izraisīt šoku. Sveicināt skatītāji, klausītāji, es nevaru zināt, varbūt pat ostītāji. Šobrīd atrodos Salaspīlī un šis ir jauns sākums, tātad ļoti interesanta sērija. Ceru, ka vispār visi paliks traki, nepaliks vienaldzīgi un viss būs jautri. Tātad sāksim, esmu laimīgais Renault Laguna 2007. Gada ražojuma, reģistrēt 2008. Gadā īpašnieks, 2.0 dīzelītis. 150 zirgi, stāstīšu kā iet, rādīšu, kas ir noticis un tādas lietas. Šajā raidījumā kaut kas jau būs salūzis, un tad varēs prognozēt, cik tad izmaksā šādi vai tādi remontdarbi. Paskatīsimies, cik tad ir grādi ārā. Ārā minus 8 grādi, it kā nekas nevēstīja par nelaimi. Iedarbināsim no sākuma. Iedarbinam, izgriežam stūri. It kā, nu, labi, tur viena problēma ēgā ir vārsts. Tā problēma jau ir ilgi, par to runāsim vēlāk, bet mēģinām atlaist automātisko stāvbremzi. Automātiskā stāvbremze, tas ir kaut kāds unikums. Nu, tas ir kaut kāds brīnums. Un kas mums ir? Parking brake fault. Tātad saka, ka kaut kādas problēmas ar rokas bremzi. Tātad, manuprāt, kaut kas īsti nav riktīgi ar šo pusi. Jo šeit arī karsti. Neteikšu tikai karsti tā, ka visu bremžu disks ir sarkans un nevar pabraukt, bet nu ir problēma. Īsti nevar saprast, vai tas tikai bremžu cilindrītī vaina, vai arī vaina ir pašā stāvbremzes blokā, kas īstenībā varētu būt dārgi. Bet cik tas dārgi varētu vispār būt? Jūsu prognozes lūdzu komentāros rakstiet. Nekautrējieties, būs cerams, ka jautri. Nu, vismaz jums būs jautri. Ar jums bija kopā Edgars. Milzonīgs, vienkārši milzonīgs paldies, ka skatījāties. Uz drīzu tikšanos nākamajā reizē. Es domāju, pirmdien jau būs pirmās detaļas. Un tad jau paskatīsimies, kas būs, kā būs. Un redzēsim.